Finanšu ministrs Arvils Ašerādēns uzskata, ka uzsāktā valsts ieņēmuma dienesta informācijas tehnoloģiju sistēma pārbaude ir ļoti svarīga, un tikko būs kādi rezultāti, sabiedrība par tiem tiks informēta. Drošības dienestiem veikt pārbaudi par vidi informācijas sistēmu iespējamo ietekmējamību viņš uzdeva pēc žurnāla Forbes Latvija izdevējas Katrīnas Iļīnas, kas ieraksta sociālajā tīklā Twitter. Šāda ziņas uztver ļoti nopietni. Lai kas tad nebūtu arī avots, ir skaidrs, ka tas ir jāpārbauda viss. Griezos pie drošības dienestiem, viņi ir uzsākuši visu šīs te pārbaudes, un tikko būs, tā teikt, pārbaudes rezultāti zinami, informēšu sabiedrību. Un, nu, to gan es gribu teikt, ka šī ir lieta, ar ko mēs nekādā veidā nevaram jokoties. Valsts ieņēmuma dienesta informācijas sistēmās ir visa informācija, kas ir saistīta ar Latvijas uzņēmuma darbību. Tieši tāpatās iedzīvotāji dati par viņu ekonomisko darbību. Nu, valsts primārs pienākums šos datus aizsargāt. Tā kā uz jebkuru šādu veidu signālu reaģēšu, kā es reaģēju iepriekš, un šī pārbauda mums ļoti svarīga.